Viņš teica, kas tas strādnieks cilvēkam pēdam, tas tāds pļorkam sven tigin. Man vajag rīti grūšrācīs, rūkšpiem pasklatnam un cūku gāļu. Tas tā sasēdas kā mugurkūpu. Tagad viņš iekārējas salckam maizi. Viņš dzied no rīt līdz vakar. Veciem icap salckam maizi. Apžērni vecēzi icap tok salckam maizi. Es teicu, tu ko tu ņaudu vecais? Es aizies pie kaimiņas, paņems raugiem, icas icaps. Mans pats večiš, ko man žēl ko? Tā es izdara. Es aiziet, es paņem raugu. Iemīts, icap, vecais ēd, apēd vienu kukari, apēd otru kukari. Es teicu, vecais, tu dūs, tu nosprāks. Lai jūs nesmējās, prismais tik pulkās nedrīkst, viņš tok spunda vēda. Bet vēl viņš man klaus, viņš tok neklaus, viņš tik ēd. Un ko jūs domājat, pret vakar večīs beigas grāko. Nu ko tā, nu es dārs ko, nu jau man jāriktējās uz bēram, man jau to marjāžu jātaisa lielu, un es viņu tagad tādu. Ko kā baliņaks ir nekrūcīgs, ko tā kaut kas nevar. Man jāsauc vecamrādi, man jāsauc ir pašrādi, man jāsauc viss kaimiņi, būs augs, kur nesauc, būs skandals pa viss pagasts. Jūs jau zin, kā mūsu pagasts te ir pa neko. Un vasar tajā dižavīt nekurim, tā tikai žagariņiem, bet ja tu nesēdies klāt, tu nečokres tai melle cūkrā, sniegš un čuši, tur jāsēž klāt, lai neskrīt kā žagas nokrīt, lai nesējās pažāds, kamēr sāri stāvle. Es domāju, māja, vecais nav, mājā nebūs, kurš tad vairs man ņems ko. Nu, tagad es riktējos uz tiem bēram. Es samīt salds kā maz, es nošmorē kāpas, es tiem gaļiem apgriet kakals riņķi. Mans pats večis, ko man žēl, bet es pret vakarīt tā pārskūrs. Man rokas tā kā mīriņam, es iekriet gulti un gūni. Uzreiz apžēlies, Dievs tās vēc vadēs, ir dzirdēt slīži. Kas tur var līst, mirons, jak šmāko? Es tā pavēru par to roku. Mans pats večiš, tas pats pliktes gāliš, tas pats spices bādiš, viņš to ir bijis pārsēdeš un āzmītis tikai. Zin, man jau nav jākaunās. Tāda ragana, ka tā vecā Andersone, tādu jūs otru nekad nebūs satikuši. Tagad labai mode taisīt vasarnicis un dārzmājs. Vat šitai ir manis dārzmājs, šitai ir Andersones dārzmājs, šitāds mazs. Zamdas žotiši pa viņu. Tur jau cūpar pārkāpā. Tas Andersone neko nepārkāp. Ko? Un viendien es seizieku savu ķēti un trakle traudveņiem galvas. Nā, jūs nedomājat, kas ir galīgi nabaks. Man izšūja mašini, bet viņš ir okurades prom aiz vešs mašini. Es domāju, ko tu nu pa 6 traudveņiem prodesies. Es tāpat ar roku seiz dziedu un šūju. Uzreiz man tāds filmuk nākies ir tās iekštāgumieši. Apžēlies, es domāju, vakit tā ragani, es vēl viņu savu kājām spalvos. Nē, nu tāds maka cūkas vilini, kurā. Bet es neko neskatās, spēm to sloškā, aizgrūšu to loku ciet, seizied un šūju. Bet smita vien diktā. Uzreiz tā veca ragani, iestrēni iekšā, paķer ūdenspanu, uzgāž uz manim gardieņiem. Viņš teica, va tu galīgi dūls, va tu neredz, kā tev gardieņs vilst. Es teicu, kas tev pa dāļu, ko? Va tī ir tev gardieņu, ko? Es paņem ūdenspanu, uzmauc viņam gāle, asloškā pa muguru un pa dūrāne. Tā viņš čeksa to spanu nost, es nebūs no to sloškā. Viņš no to spana pakš bļauks, pasauks pažaneks. Es teicu, sauc! Man nav baili. Ne, es pats ir pažarniekiem pa godu biedru. Man patīk, ka nomirst, ka smuk nāk no pakaļ un pūš. Un kā gadās, ka tie bērs ir lietas laikam, nu tad ir tāds bērs, ka nenosmieties. Tā viņa to vienroku tur reinširmu un noc un uz tiem tauram uzmoc virsē tos caurspīdīgas kuliņus un kā vēl to gaisu uz iekštakuliņus, uz iekštakuliņus. Jā. Ritīgi lustīgs bērs iznāk. Vajag par to godu biedri iestājās. Bet es nezinu, kurš par to dullu un viss savus tos pazarnieks, kur iebrauc autis sēta, rikta tos spricus un manu māju. Es teicu, jūs liek tai māņam mierlapa, kurš lai stāvēt raga nekādu ūdeni šaubu. Es nezinu, ko viņi dzēs, ko nedzēs, no to māju pārpalika 2 māju zelšpickiņu. No to šuju mašīnu, no to vešu mašīnu. Bet es jums pateiks, tas ir garš tur. Tai mēs te ragani, no to augstūdeni šups klāta, ka likts.